Šobrīd, kad pasaule piedzīvo vairākas krīzes un karus, jautājumu loks, kur nepieciešamas konstruktīvas sarunas starp dažādiem partneriem, ir plašāks nekā jebkad. Un kur gan citur, Izraels prezidents, Saudi-Arābijas ārlietu ministrs vienlaikus atrastos vienā telpā līdzās Francijas prezidentam, ASV valsts sekretāram un Ķīnas premjerministram. Lai piedalītos forumā, Šveicē jau ieradies Ukrainas prezidents Vladimir Zelenskis. Viņš plāno rīt uzrunāt foruma dalībniekus, lai meklētu atbalstu savam 10 punktu miera plānam. Bet šodien Zelenskis tikās ar Šveices prezidentu, lai apspriestu Krievijas nozagto ukraiņu bērnu atgriešanu, sankcijas, iesādēto Krievijas aktīvu izmantošanas veidus, atmīnēšanu, finansiālo palīdzību un savas valsts atjaunošanu. Bet ne tikai karš Ukrainā, tuvajos austrumos, arī klimata pārmaiņas ir Davosas foruma dienas kārtībā. Un šogad tam pievienojas jauna tēma, kas pirms gada vēl likās tāla nākotne. Tā ir mākslīgā intelekta ienākšana ikdienas dzīvē. Tam ir milzīgs transformācijas potenciāls, līdzīgi tam, ko tvaika dzinējs paveica fiziskajā darbā. Toreiz tas noņēma smagumu no cilvēku un dzīvnieku mugurām, kas ārā mūsu laukus un pārlika to uz mašīnām. Manuprāt, tā ir laba līdzība tam, ko šie lielie valodu modeļi darīs ar mūsu intelektuālo darbu. Bet tāpat kā toreiz, kad cilvēki baidījās no pārmaiņām, kuras atnesa tvaika dzinējs, tā lielā sabiedrības daļā bailes ir arī tagad. Un tāpat kā toreiz, arī tagad par darba zaudēšanu, norāda zinātnieki. Notiks pārkvalifikācija, būs sociālās drošības tīkls, jo pārējai būs jānotiek. Un šeit liela iespēja biznesam atjaunot uzticību kapitālismam, atjaunot uzticību tam, kā pasaule darbojas. Šī gada Davosas foruma tēma – uzticības atjaunošana. Un tas ir kas vairāk nekā vienkārši izaicinājums. Ilze Nagla, Latvijas televīzija.